Labdien! Šodien mēs aplūkosim, kā izveidot diagrammu un kādu diagrammu veidus un kā tie mainās atkarībā no tā, ja mēs esam izveidojuši diagrammu vairāk kā vienam datu stabiņam. Tad mūsu uzdevums būs izveidot diagrammu tādiem datiem, kuri ir nevis tikai vienā stabiņā, bet gan jau vairākos stabiņos. Lai to izdarītu, ir nepieciešami dati, tādēļ es atvēršu iepriekš jau saglabāto datni saraksts un pārslēgšos uz šī divi, kurā izmantošu esošos datus. Šajā gadījumā es vēlos izveidot diagrammu, kurā tiks demonstrēti Saliņa un Gavrilo katras nedēļas apmeklējumu skaits. Tādēļ es iezīmēšu šo lauku, bet tā kā pa vidu ir C kolonna, kuru man nav vajadzīgs iezīmēt, tad no sākuma es iezīmēšu šūnu apgabalu B1, B3, noklikšķināšu un turēšu nospiestu kontrolu taustiņu, lai varētu apvilkt blakus esošo citu šūnu lauku, konkrētajā gadījumā D1, G3. Lūk, šādi ar kontrolu taustiņu palīdzību es varu iezīmēt vairākus laukus. Šajā gadījumā es iezīmēju divus un veidošu diagrammu šiem datiem. Izsaucu funkciju, ar kuras palīdzību mēs varam sākt veidot diagrammas. Pirmais ir kolonu veida diagramma, un konkrēti uzreiz tiek minēts, pirmajā stabiņā ir saliņš, savukārt pirmo stabiņu masīvā ir saliņš, otrajā masīvā ir Gavrilovs, un blakus ir minētas krāsas konkrētajiem stabiņiem un tiek ņemta informācija no augšējās rindiņas. Tātad zilā krāsā ir pirmā nedēļa, jo tas šeit ir pirmais stabiņš, sarkanā krāsā otrā nedēļa, dzeltenā krāsā trešā nedēļa un ceturtajā krāsā, zaļā krāsā ir ceturtā nedēļa. Tālāk pārslēgšos uz otro soli. Otrajā solī izmaiņas ir sekojošas, ir atzīmēti abi divi First Rows as Label un First Column as Label. Tas nozīmē, ka informācija par stabiņu un kolonnu vai arī rindiņu nosaukumi tiek ņemti gan no pirmās kolonnas, gan arī no pirmās rindiņas. Tātad no abiem diviem šī informācija tiek ņemta. Ja manā gadījumā tas nebūtu nepieciešams, piemēram, es nevēlētos Saliņu un Gavrilovu demonstrēt, tādā gadījumā es varētu kādu kolonnu arī atslēgt. Bet es šajā gadījumā, protams, atstāšu, jo man tas ir tieši nepieciešams. Ja es pārslēgšos no data series in columns uz data series in rows, tādā gadījumā kolonnas mainīs pilnībā savu izskatu un konkrēti tiks demonstrēts izkārtojums pa nedēļām. Lūk, šajā gadījumā Saliņš un Gavrilovs ir labāk salīdzināms šādā veidā, nevis šādi kolonu veidā. Atšķirība ir tāda, ka izvēloties kolonu veidu, Saliņam tiek demonstrēts pirmās kolonas rezultāts, otrās kolonas rezultāts, trešās kolonas rezultāts un ceturtās kolonas rezultāts. Tad sākas nākamais, šajā gadījumā Gavrilovs, un arī viņam pirmās, otrās, trešās, ceturtās kolonas rezultāts. Ja es pārslēdzos uz rindiņu attēlošanu, tādā gadījumā demonstrācija notiek sekojoši. No sākuma tiek demonstrēts pirmais rezultāts gan Saliņam, gan Gavrilovam, tad otrais gan Saliņam gan Gavrilovam, trešais Saliņam Gavrilovam un ceturtais Saliņam Gavrilovam. Es uzskatu, ka šajā gadījumā man labāk būtu izmantot šādu te variantu, kā jau iepriekš minēju, jo es uzskatāmi varu redzēt, kurš no darbiniekiem ir bijis cītīgāks vai mazāk cītīgs apmeklējumā. Pārslēdzos uz nākamo logu. Nākamajā sadaļā, trešajā sadaļā data sērijas, ir šajā gadījumā minēts Saliņš un Gavrilovs. Tā kā es esmu pirms tam pārslēdzies uz šo attēlošanu rows, tad šajā gadījumā man arī šeit ir mainījusies šī secība. Ja es vēlos mainīt attēlojumos Saliņu un Gavrilovu ar vietām, tādā gadījumā uzklikšķinot uz Saliņa, es varu noklikšķināt uz leju vai arī uz Gavrilovu uzklikšķinot, varu
nospiest pogu uz augšu. Tādā gadījumā abi šie cilvēki apmainīsies vietām, un šajā gadījumā Gavrilovs kļūs automātiski sarkanā krāsā, savukārt Saliņš zilā krāsā. Pretējā gadījumā ir otrādāk, Saliņš ir zilā krāsā, savukārt Gavrilovs ir sarkanā krāsā. Pārvietojos uz pēdējo ceturto soli, un ceturtajā solī vēlos pievienot uzrakstu. Darba laiks. Un blakus Y kolonnā es vēlos demonstrēt nosaukumu. Konkrētajā gadījumā Y kolonnā tiek demonstrēts tāds nosaukums, kurš raksturo, kas šīs ir par mērvienībām. Tā kā tās ir stundas nedēļā, tad Y asī es vēlos uzrakstīt stundas. Un noklikšķinot finish, iegūstu šādu rezultātu. Un šo diagrammu šajā brīdī es palielināšu, lai būtu uzskatāmāk redzama diagramma. Atkal ieklikšināšu kādā šūnā brīvajā, vēlreiz uzklikšināšu uz diagrammas un ar kat palīdzību izgriezīšu esošo diagrammu un pārvietošu uz šīt 3, kurā jau mums ir izveidotas divas diagrammas. Ieklikšināšu šajā gadījumā A36, bet ir iespējams arī neklikšķināt nevienā šūnā, bet es to esmu pieredzis darīt un ievietošu ar paste pogas palīdzību. Lūk, esmu šajā gadījumā pārvietojis konkrēto diagrammu no šī divi lapas uz šīt trīs darba lapu. Protams, ir jāatcerās, kad atkal šie dati ir saistīti ar šīt divi datiem. Ja šeit tiks mainīts kaut kāda informācija, tad arī šeit šī informācija mainīsies. Nākamais, ko es vēlētos šajā brīdī veikt kādas izmaiņas, būs cēkojošas. Pirmām kārtām es vēlētos samazināt šo blakus esošo diapazonu, jo no 34 līdz 46, manuprāt, ir pārāk liels un nevajadzīgi izmantots lauks. Tādēļ es izveidošu mazliet mazāku šo te lauku, konkrēti no 37 stundām līdz 46 stundām. Lai to izdarītu, es veicu dubultu klikšķi uz diagrammas un uzklikšķinu uz esošajiem skaitļiem un pēc tam veicu dubultu klikšķi vai arī Object Properties ar peles labo taustiņu. Pārslēgšos uz skalu un skalā atzīmēšu, ka mazākā mērvienība būs 37, savukārt lielākā būs 46. Vēl es vēlētos šajā brīdī mainīt sekojošus iestatījumus. Major interval marks, lūk, šie ir major intervāli, jeb lielie intervāli, ir atzīmēts, ka šeit esošās strīpiņas iziet ārpus diagrammas. Lūk, tas ir šis ķeksis pie aute. Šo sadaļu es vēlos atslēgt. Uzklikšķinu uz OK, un manā gadījumā šī sadaļa ir atslēgusies, plus ir diagramma samazinājusies no 37 līdz 46, līdz ar to esošie stabiņi ir kļuvuši mazliet slaidāki, un mazliet labāk ir redzama šī te atšķirība starp stabiem. Es vēlreiz veicu dubultu klikšķi uz esošās Y skalas, un vēlos pārslēgties uz sadaļu characters, kur mainīt burtu izmēru. Konkrētajā gadījumā es mainīšu burtu izmēru uz 10 un noklikšināšu OK. Otrkārt es vēlētos mainīt arī apakšā esošo informāciju un vēlos mainīt tādā veidā, ka noņemt šīs mazās strīpiņas, kas šeit blakus tiek demonstrēts. Tādēļ es veicu dubultu klikšķi uz apakšējās līnijas un pārslēdzoties uz skalu, tātad šajā gadījumā X skalu, arī vēlos atslēgt šo outer zīmīti un pārslēdzoties uz characters arī nomainīšu uz 10. Izmēru. OK. Lūk, šajā gadījumā es esmu noņēmis tās sadaļas, kuras man nav šajā gadījumā, manuprāt, nav nepieciešamas. Vēl ir interesanti, ka
šādām diagrammām ir iespēja pielietot sekojošu interesantu noformējumu un sekojošas īpašības. Ja uz izvēlētajiem stabiņiem, konkrēt šajā gadījumā es izvēlējos Gavrilova stabiņus, es uzklikšķināju uz vienu no Gavrilova stabiņiem un tika iezīmēti visi Gavrilova esošie stabiņi. Uzklikšķinu ar peles labo taustiņu, man ir iespēja izvēlēties pievienot trendline vai tendence slīkni. To es arī šajā gadījumā darīšu. Tiklīdz tas tiek izdarīts, tā diagrammā parādās jauna līkne, un konkrētajā gadījumā tā ir lineāra jeb taisne, un tiek demonstrēta taisne, kura atspoguļo vidējos rādītājus starp šiem te esošajiem stabiņiem. Ja dati ir daudz, tādā gadījumā lineāro tendences līkni ir iespējams efektīvi pielietot. Ar tendences līkni ir iespēja prognozēt, kā šis konkrētais cilvēks arī turpmāk darbosies un cik stundas nedēļā viņš varētu apmeklēt. Protams, tendencei ir zināms ticamības moments, jo plašāki ir dati, jo precīzāka būs arī tendence. Piemēram, ja mēs vēlamies prognozēt dolāra kursu nākamajam mēnesim, būtu ieteicams mums, teiksim, gada griezumā redzēt šos datus, un tādā gadījumā ar tendences līniju mēs varētu prognozēt, kāda mērvienība būs nākotnē konkrētajam lielumam. Šādā veidā mēs šo tendenci arī atspoguļojam. Bet, lai precīzāk tendenci varētu izrēķināt arī tālāk, nākamajām nedēļām ir iespēja izvēlēties demonstrēt formulu konkrētai tendencei. Tādēļ es atķeksēšu šo variantu Show Equitation un noklikšķinot uz OK, tiek demonstrēta formula, kura attēlo šīs tendences līnijas formulu. Piemēram, šajā gadījumā f no x ir vienāds ar 0,2x plus 39. Rezultātā mēs varam izrēķināt, kāda varētu būt nākamo periodu šo stabiņu vērtība. Protams, jebkura tendence, jebkura prognoze ir tikai iespējama, tādēļ ir jāsaprot, ka ar to mēs precīzi nevarēsim noteikt kaut kādas mērvienības. Uz šīs te formulas uzklikšķinot, to ir iespējams pārvietot savādākā vietā, lai tā būtu labāk redzama. Arī tendencei ir iespējams veikt noformējumu, tādēļ var veikt dubultu klikšķi un līdzīgi kā iepriekšējos gadījumos mainīt rāmjus, mainīt fona krāsu, caurspīdīgumu, burtu veidu, burtu efektus un arī stilu, kādā veidā šī konkrētā formula tiek attēlot. Līdzīgi arī ar tendences līkni pašu, veicot dubulto klikšķi, mēs varam to vēl koriģēt sadaļā line, ir iespēja mainīt tās izmēras, krāsas, veidu, kā arī mainīt pašas tendences līknes tipu. Pielietosim tendences līkni arī zilajiem, jeb saliņa stabiņiem, tādēļ es vēlreiz izsaukšu ar peles labo klikšķi Insert Trend Line. Šajā gadījumā lineārā līkne būs stipri novirzījusies no patiesības. Lūk, piemēram, šeit vidējais lielums ir precīzs, bet ir redzams, ka konkrētajam darbiniekam ir bijis kāpums pa nedēļām un tad ir bijis kritums. Tādā gadījumā var pielietot kādu no iespējamiem citiem risinājumiem, piemēram, logaritmisko vai arī eksponenciālo līkni. Atkarībā no gadījuma var izmantot vienu vai otru vai arī trešo power iespēju. Es izvēlēšos logaritmisko, atķeksēšu Show Equitation un noklikšināšu OK. Lūk, šajā gadījumā tiek demonstrēta šāda formula un tā demonstrē, ka ir bijis samērā strauši kāpums un tad lēnam šis te kāpums ir samazinājies. Ja ir redzams, kad esošā tendences līkne
neatspoguļo to vēlamo rezultātu. Tādā gadījumā tendences līkni var iezīmēt, atkal vajag dubult klikšķi vai pels labo klikšķi un izvēlēties kādu citu no esošajiem veidiem, lūk, eksponenciālais un power iespējamais šis te demonstrējums. Uzklikšķinu uz brīvās šūnas un esmu izveidojis šādu diagrammu veidu. Izveidosim vēl kādu diagrammu un pielietosim līdzīgi esošajiem datiem, bet mazliet citu šo diagrammas noformējumu. Tādēļ es atkal iezīmēju to apgabalu, kurš man ir nepieciešams, atkal tur nospiestu kontrolu taustiņu, lai iezīmētu divus dažādus šos apgabalus un izvēlēšos izveidot tādu diagrammu, kas sastāv no līnijām. Lūk, līniju diagrammu veids. Automātiski tiek izvēlēts pirmais variants points only, un tādā gadījumā tiek demonstrēti tikai un vienīgi punkti. Es pārslēgšos uz otro, tad points and lines, un šajā gadījumā tiek demonstrēti gan punkti, gan šie punkti tiek savienoti ar līniju jeb nogriežņu palīdzību. Šajā gadījumā atkal diagramma ir zaudējusi savu jēgu, jo šeit tiek izvietoti kaut kādi punkti un pat ir grūti uztvert, ko šī diagramma demonstrē. Problēma ir tādaļ, ka mums nākamajā solī ir jāpārvietojas no data series in columns uz data series in rows. Tādā gadījumā mēs ieraudzīsim, cik katrā nedēļā šie te darbinieki ir strādājuši. Lūk, Saliņš ar zilo un Gavrilovs ar sarkano un konkrētie punkti konkrētajā nedēļā, cik viņi ir strādājuši. Pārslēdzos uz nākamo sadaļu, trešo sadaļu, kurā es arī šoreiz neko nemainīšu, un ceturtajā sadaļā es pievienošu uzrakstu darba laiks. Savukārt Y kolonnai, jeb Y asī, es pievienošu uzrakstu stundas. Leģendu demonstrēšu apakšā. Finish. Arī šo diagrammu es uzklikšķinot uz tās vēlreiz, izgriezīšu un pārvietošu uz trešo lapu. Paste. Un mazliet šo diagrammu palielināšu, lai būtu ērtāk darboties. Tālākais. Šajā gadījumā īpašu izmaiņu nav, bet vēlos demonstrēt vēl dažas opcijas, kuras šad un tad ir nepieciešamas. Un konkrētajā gadījumā, ja dati ir sīki, tad iespējams ir nepieciešams šo skalu mainīt, lai tajā būtu redzams sīkāks sadalījums, piemēram, šeit redzams no 34 līdz 46, līdzīgi kā iepriekš tika automātiski izveidots. Šādu diapazonu es vēlētos atstāt skalai, bet es vēlētos demonstrēt katru šo te vērtību, kā taisni attēlot. Piemēram, šeit ir 34 un ir 36, bet ir izlaists 35. Tādēļ es vēlos ieslēgt, lai katru intervāla gabalu būtu redzams šī vērtība. Es uzklikšināšu vēlreiz uz šīs diagrammas ar dubultu klikšķi, iezīmēšu konkrēto Y apgabalu un izsaukšu ar dubultu klikšķi Y as opcijas. Y asī pārslēgšos atkal uz skalu un šeit pastāv sekojošs norādījums. Major un minor. Ir iespēja ieslēgt arī šīs te mazās vērtības, minor, un samazināšu uz 1. Pēc OK klikšķa vajadzēja attēloties, bet šeit šajā gadījumā ir pārāk maza iespēja šai diagrammai attēlot konkrētās vērtības. Tādēļ es ieklikšķināšu arī major attēlot ar vienu
ar viena soļa diapazonu, un šajā gadījumā uzreiz būs iespēja attēlot šo te pašu taisni, bet skaitļi paši netiks demonstrēti. Tas ir tādēļ, ka esošajā diapazonā nav iespējams šeit ievietot skaitli vismaz pēc OpenOffice.org/calc ieprogrammētajām īpašībām. Tādēļ man šo te diagrammu būtu nepieciešams palielināt, vai arī otrs iespējamais risinājums samazināt burtu izmēru. Lūk, šajā gadījumā tiek demonstrēti uzreiz šie skaitļi, jo līdz šim nebija iespējams tos attēlot tajā nodalītajā izmērā. Vēl es šeit šajās diagrammās tagad varētu mainīt arī šos tipus. Kā to darīt? Šeit diagrammā tiek demonstrēta sarkanai jeb Gavrilova līknei sarkani rombi, savukārt ziliem jeb saliņa līknei tiek demonstrēta 4 stūrīši. Ja es uzklikšķināšu, es no sākuma izsaucu ar dubultā klikšķa palīdzību labošanas režīmu, uzklikšķināšu uz esošās diagrammas, tad iezīmēsies šī diagramma. Un šai diagrammai, līdzīgi kā iepriekš ar dubultu klikšķu vai pels labā klikšķa palīdzību, es varu mainīt līnijas veidu. Līnijas veidu, līnijas krāsu, kā arī līnijas biezumu. Mainīšu mazliet līnijas biezumu uz lielāku, attiecīgi uz 19 šajā gadījumā, un šeit blakus ir iespēja mainīt līnijas esošā simbola veidu. Ir iespēja atslēgt simbolus, automātiski izvēlēties no kāda esošas faila vai datnes simbolu, izmantot galeriju ar esošajiem simboliem, kā arī izvēlēties konkrētos simbols, kas jau ir iestatīts šajā programmā. Es izvēlēšos šādu simbolu, kas līdzinās smilšu pulkstenim. Tā kā šis simbols ir ļoti maziņš, es šeit mēģināšu palielināt tā izmēru, piemēram, uz 55. Noklikšķinot OK, es demonstrēju, lūk, visi šie simboli ir mainījušies. Līdzīgi es rīkošos ar sarkano līkni, bet no sākuma es uzklikšināšu uz visas līknes, un pēc tam es uzklikšināšu uz vienu no izvēlētajiem simboliem, un tikai tad veikšu šo te iezīmēšanu ar dubultu klikšķi. Un šim vienam simbolam man ir iespēja mainīt izmēru, to es arī šajā gadījumā izdaru, kā arī pārslēdzoties uz data labels, atķiksēju, ka es vēlos redzēt šim vienam simbolam izmēru vērtību konkrētajā skaitlī. Noklikšķinu OK, un šajā gadījumā ir redzams, ka šis viens simbols ir iezīmēts, bijis, tātad mainījis savu veidu, un blakus ir parādījusies vērtība tikai šim te vienam skaitlim, jo šis ir viszemākais punkts, un šajā gadījumā es uzreiz redzu, ka Gavrilovam tieši otrajā nedēļā ir bijuši tikai 38 apmeklētas darba stundas. Arī šīm līknēm ir iespēja pievienot tendences līnijas, insert trend line ar pels labo klikšķi, un iespēja pievienot atkal iespējamos logaritmiskos eksponenciālos vai jebkādu citu veidu līknes. Lūk, šajā gadījumā tika pievienota eksponenciālā līkne, un tā arī tiek apakšā demonstrēt tās apraksts. Pārslēgšos atpakaļ uz šī divi un veidošu vēlreiz diagrammu. Šajā gadījumā diagrammai es vēlos pielietot mazliet specifiskāku izkārtojumu veidu, un tādēļ man būs nepieciešami vēl papildus dati. Konkrētajā gadījumā es vēlētos demonstrēt tādu diagrammu, kura attēlotu visiem šiem datiem, tātad Saliņu un Gavrilovu konkrētajām 4 nedēļām apmeklēto skaitu, un uz šīm te diagrammām vienlaicīgi arī attēlot vidējo rādītāju pa nedēļām. Tādēļ man ir nepieciešams izrēķināt vidējos rādītājus Saliņam un Gavrilovam. Lai to veiktu, es pārslēgšos uz L1 šūnu, kurā es ierakstīšu uzrakstu vidējais,
Un blakus esošajā L2 šūnā izrēķināšu vidējos rādītājus pirmajām četrām nedēļām. Lai to izdarītu, es atceros, ka ir jāizsauc funkcijas un no saraksta jāizvēlas funkcija average jeb vidējā vērtība. Pārslēdzos uz Next un apvelku diapazonu, kas ir nepieciešams šajā gadījumā D2G2, lai izrēķinātu šo vidējo lielumu. Lūk, esmu izrēķinājis saliņam vidējo rezultātu, un tas ir 41,75. Aiz aktīvā punkta pavalku uz leju, lai redzētu vidējo lielumu arī Gavrilovam, kas ir 39,5. Tālāk es vēlos atkal iezīmēt šos laukus, tātad B1, B3, D1, G3, un L1, L3. Esmu iezīmējis šādu te diapazonu un veidošu šim diapazonam diagrammu. Atkal izvēlos šīs diagrammas uzsākšanu, un mūsu gadījumā būs nepieciešams pēdējais veids kolonnas un līnijas. Lūk, šajā gadījumā jau tiek demonstrēts, kā izskatīsies šis grafiks, tātad Saliņam un Gavrilovam esošie lielumi. Pārslēdzoties uz otru diagrammu veidu, man ir iespēja attēlot šādā veidā uzliktu vienu uz otru šos te stabiņus un vidējo mērvienību pie viņiem abiem. Manā gadījumā interesēs tieši pirmais šis te izkārtojuma veids vidējie rādītāji Saliņam, Gavrilovam un atbilstoši šis te vidējais. Cik daudz līnijas demonstrēt? Pagaidām tiek demonstrēta tikai viena līnija. Ja es šeit izvēlēšos demonstrēt divas līnijas, tādā gadījumā tiks demonstrētas divas līnijas. Rezultātā tiek samazināts kolonnu skaits un tiek demonstrētas vairāk līnijas. Šādā veidā ir iespēja atslēgt kādas esošās kolonnas un demonstrēt šīs te kolonnas kā vidējos vai kādus citus rādītājus, kādi tie ir nepieciešami. Lūk, šajā gadījumā es atstāšu vienu kolonu un pārslēgšos uz otro soli. Otrajā solī ir iespēja mainīt izkārtojumu no kolonnām uz rindiņām, ja nu tas ir nepieciešams konkrētajā gadījumā, bet mums tas būtu neliederīgi, jo tādā gadījumā Gavrilova esošo nedēļu skaits tik attēlots kā līkne, jeb kā lausta taisne. Pāriešu uz trešo sadaļu, kurā atkal ir iespējams mainīt kādus parametrus. Un pārvietošos uz nākamo soli, kurā atkal ir iespēja pievienot nosaukumus katrai no izvēlētajām asīm un visai diagrammai kopumā. Darba laiks. Darba stundas. Un atķiksēšu, ka es vēlos izvēlēties, vēlos attēlot leģendu lapas puses apakšā. Noklikšināšu finišu un lūk, diagramma ir izveidota. Šajā gadījumā diagramma ir attēlo, cik Saliņam un cik Gavrilovam katrā nedēļā ir bijuši nostrādātās stundas, un šī te taisne attēlo vidējos rādītājus, bet konkrēti šajā gadījumā attēlo no šī te pirmā vidējā rādītāja līdz otriem vidējiem rādītājiem. Ja ir nepieciešams attēlot savādāk, tādā gadījumā arī šie dati būtu jāiezīmē mazliet savādāk vai arī jāaprēķina. Konkrētajā gadījumā, ja būtu nepieciešams attēlot Saliņam un Gavrilovam, cik katrā nedēļā viņiem vajadzēja nostrādāt, pieņemot, ka dažādās nedēļās būtu dažāds nostrādāto stundu skaits, tādā gadījumā būtu jārēķina atsevišķa rindiņa, kurā tiktu uzskaitītas konkrētās darba nedēļas nostrādājamo stundu skaits, piemēram, būtu 50, 50, 50, 50, un demonstrēt šo vienu līkni,
kura arī būtu atspoguļojusi konkrētos, teiksim, nostrādājamo laikus. Lūk, šādā veidā, pielietojot dažādus iepriekš minētus specifiskus noformējumus un specifiskus formulas pielietot un tendences līnijas, kā arī aprēķinot un aplūkojot kaut kādas vienkāršākas diagrammas, ir iespēja OpenOffice Oracle izveidot dažādas diagrammas un ar šādu diagrammu palīdzību ir iespēja savus aprēķinus vieglāk prezentēt un demonstrēt klātesošajiem. Piemēram, to var darīt prezentējot biznesa plānus, demonstrējot uzņēmuma tendences attīstības, demonstrējot kādu veidu statistikas atskaites, demonstrējot zinātnisko vai projektu darba rezultātus un jebkuru cita veida demonstrējot kaut kādus aprēķinātos vai izskaitļotos datus. Ar diagrammu palīdzību tātad mēs varam demonstrēt to pašu stabiņos sarakstīto informāciju. Lūk, šeit pat ir sarakstīta informācija stabiņu veidā, bet mēs varam šo informāciju demonstrēt uztveramāk un daudz krāsaināk rezultātā mēs cilvēkiem ātrāk un vieglāk varam prezentēt sev nepieciešamos datus. Beigās saglabās šo dokumentu un diagrammas ir saglabājušās šajā dokumentā.